Re, viss ēters ir te! Pirms 35 gadiem jauniešu kors balss tapa kā draugu pasākums. Tad draugiem pievienojās draugu draugi un radinieki. Kora dibināja domu biedri kopš skolas sole, diriģenti Māris Kupšs un Kaspars Putniņš. Atceroties to laiku un kopā būšanu, prātā nākot apzīmējums – pilnīgs trakums. Tas bija šausmīgi interesanti. No, tā bija fantastiska laika pavadīšana kopā, un es domāju, ka neviens to nenožēlē. Tāpēc arī viss tik ļoti turējās. Un tad nāca otrā paudze, kas bija tieši tāda paša tā kā mēs, tikai citādāk. Mazliet, bet tas viss ir saglabājies. Par šo paudzi, kas tagad ir man grūti teikt, es vēl neesmu iepazinies, bet es domāju, ka tur visas tās tradīcijas, ka ir ļoti jauka pavadīšana laika kopā un trakums un pilnīgi un bohēma arī dzen, jā. Kuri jau vairāk nekā 20 gadus vada diriģents Ins Teterovskis, ko sastapām īsi pirms došanās ceļā. Savā dzimšanas dienā kors balss sniegs koncertu Ventspils koncertzālē Latvija. Vajag mantas, davai, malksam. Kopumā noskaņojums ir labs, jo beidzot atkal varam kārtīgi dziedāt. Jo bija tā, nu, savā ziņā slapstīšanās ar dažādos sastāvos bija ļoti nogurdinoši, ka ir tāds patīkams satraukums, jo būs atkal zāle, kur nevis ar distancēm sēž, bet beidzot atkal visi var sēdēt tik, cik ietilpst. Es jautājums, kāpēc jūs dziedat korī un kāpēc balsīs? Tā ir tāda sirdslieta jau kopš bērnības, un manuprāt, tas ir ļoti labs veids, kā iepazīt daudz jaunus cilvēkus. Iepazīt kultūru dažādu veidu, gan Latvijā, gan pasaulē. Man patīk dziedāt, un es zinu, ka balsīs ir ļoti entuziastiski cilvēki, un vienmēr ir interesanti projekti, un visādas vietas var apceļot, un jā, tiešām arī kora projekti ir liela daļa no manas dzīves. Šī diena ir tā īstā jūsu dzimšanas diena. Kā jūs šodien svinēsiet? Ar dziesmu. Noteikti ar dziesmu, un esot kopā ar savējiem, gan bijušajiem kora dziedātājiem, gan esošajiem, un cerams arī nākošajiem. Kopā un nemājās. Jēstri un ar dziesmu. Pa godu jubilējai šovasar jūlija sākumā iecerēts rīkot arī īpašu balsu festivālu Īlē. Tajā būs aicināti piedalīties visi bijušie un arī esošie dalībnieki kopā ar ģimenēm. Līga Gaigala un Oto Elts, Latvijas televīzija.